Raidījums Latvija Eiropas mājām tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Ja, labdien, sākam mūsu raidījumu. Mūsu viešņa šodien Baltijas Tautotiskas akadēmijas Eiropas studijas programmas pasniedzēja Irina Cvetkova. Labdien. Labdien. Jā, nu, kā zināms, jauna sasaukuma Eiropa parlaments jau aktīvi strādā, ievēlēta vadība un arī topošā Eiropa komisāra arī ir zināma. Tas ir Ursula von der Leyen, un cik man zināms, daudzi deputāti īpaši no Austrum Eiropas ir neapmierināti ar šo izvēli. Viņi uzskata, ka lielvāras atkal spēlē savas spēlītes, bet no otras puses tas varbūt arī logiski, ka tādas valstis kā Vācija, Spānija, arī Lielbritānija, kamēr viņa ir vēl Eiropas Savienība, ka viņi tomēr arī iegūda lielu naudu un arī viņam ir lielākā ietekme, vai ne? Kā jūs vispār to vērtējat? Jā, es tam piekritu absolūti. Es optimistiski skatos uz jauno komisāru un to, kā viņa ir bijusi aizsardzības ministrijas, Vācijas aizsardzības ministrijas ministre, un kā komentē viņas kolēģi, tad viņa bija ļoti pieredzējusi un veiksmīgi pildīja savus pienākumus. Vēl jau vairāk es uzskatu, ka dotajā brīdī, ņemot vērā izaicinājumus ne tikai Eiropas mērogā, bet arī pasaules mērogā, es uzskatu, ka drošības jautājumi, kuros viņa tieši ir speciāliste, ir pirmajā vietā Eiropā un, kā es jau minēju, pasaulē. Ko jūs gaidat no mūsu pārstāvjiem? Protams, ka ir, nav viņus tik daudz, 8 deputāti tikai, nu, jūs kaut kādas cerības jums ir uz viņiem, ja jūs domājat, ka tomēr pārsvarā caur frakcijām viņi var ietekmēt šo Ziniet, procesu? No vienas puses mums patīk visiem kritizēt un teikt, ka nekādas ietekmes mūsu parlamentāriešiem Eiropa nav. Bet es domāju, ka pirmām kartām ir nozīmē un ir svarīgs, kāda ir personība, kādi tieši cilvēki ir ievēlēti un patīk kādam vai nepatīk, tad Latviju pārstāvēs tad cilvēki no visām, no dažādām partijām, no dažādiem politiskiem spēkiem un protams, ka mums nav daudz to pārstāvju, bet protams, mēs nevaram ietekmēt un gūt kaut kādu vairākumu, bet katrs cilvēks, un ja mēs paskatāmies uz to, kā tas notika iepriekšējos gados un iepriekšējos sasaukumos, tad ir diezgan liela ietekme, nerunājot par to, kā Valdis Dombrovskis bija un saglabājis viceprezidenta Eiropas komisijas viceprezidenta amatu par eiro jautājumiem. Un tagad viņš atkal izvirzīts, kas saprotu uz eiro komisāru izvirzīts un cerams, kā būs un ievēlēts. Jā. Tāpēc es domāju, ka nu, nedrīkst arī no otras puses nu, visādi pazemināt. Vēl jau vairāk Eiropas mēs esam Eiropas Savienības valsts un to, ka mēs esam daļa no Eiropas un daļa no Eiropas Savienības kā valsts arī ietekmē un uz mūsu ikdienām mēs dabūjam finansējumu, uz mums ir attiecināmas visādas regulas, direktīvas, kurus pieņem Eiropā. Tāpēc es domāju, ka nu, nav tik maza nozīme varbūt mūsu tam, kā mums, no mūsu puses piedalās tikai tie 8 parlamentārieši. Es zinu, ka jūs esat arī eksperti un speciālisti finanšu un varbūt finanšu tiesības tāda saiknē, ja? Jautājums, jūsuprāt, vai tas regulācija, kas nāk no Frankfurts, no Eiropas
Eiropas centrālās bankas, viņi ir pietiekoši, jo nu, pārsvarā mēs dzirdam Latvijai, ka nu, tomēr vairāk ietekmes ir no ASV, no Fincenta institūcijiem, un, un, bet mēs esam tomēr Eiropas Savienība. Jā. Mūsu bankas vispār ir pakļautas kaut kādas kontroli, kā jūs visu to vērtējat? Problēma ir tajā, ka, protams, Latvijā ir pakļauta, Latvijas Komercbanku darbība ir pakļauta kontrolē no Eiropas Centrālās bankas puses. Tomēr tiesības uz vietas kontrolēt situāciju ar finansiem, ar Komercbanku darbību ir nodota autonomai iestādei, tā saucamai FUKTUK vai FKTK, Finanšu un kapitālu tirdzniecības komisijai, kurai ir pienākums uzraudzīt par Komercbanku darbībām vai kādam nedarbībām. Vienmēr, cik es zinu no prakses, rakstot kaut kādas prasības vai sūdzības vai iesniegumus patiešo Eiropas centrālajai bankai, Eiropas centrālā bankā pārsūta to Latvijai, Latvijas iestādē attiecīgi FKTK. Runājot par nu, neseniem notikumiem saistībā ar to, kā ASV pārstāvīja un Fincen bija veikusi pārbaudi, tad secinājusi ABLV banku, jā. ABLV banka, saistībā ar ABLV, bet ne tikai saistībā ar nerezidentiem, jāuzsver, kā pagājušajā gadā, tieši pagājušā gada augustā, bija tad publicēts tad ziņojums, mani vēl ir speciāli tāda organizācija Eiropas mērogā, kura nodarbojas ar to uzraudzību saistībā ar nelikumīgu naudas līdzekļu legalizāciju, ar terorismu finansēšanu un tā tālāk. Jā. Un šis ziņojums bija tieši par Latviju. Un, diemžēl mūsu sabiedrībā un publiskajā telpā nav daudz runāts par to. Un tieši rezultāts tam, ka gan mums samazinājas noguldījumi no nerezidentiem, no ārvalstu tiem noguldītājiem, no, ja es nešaubos no 8 miljardiem līdz 2, ja es pareizi atceros tos ciparus, tad trīs karš samazinājas. To, kā viena banka tad bija spiesta likvidēt, nu, uzsākt to likvidāciju, nerunājot par to, ka daudzām citām bankām bija pārkāpumi šajā ziņā. Un dotajā brīdī vienkārši mēs panācam to, ka mūsu FKTK vadībā tai vietā, lai būtu atlaistai par savu bezdarbību faktisku un to, ka viņi nepildīja savus tiešus pienākumus, jā, tad panācam grozījumus un tad ar aplausēm, tad viņi uzrakstīja iesniegumus, saņēmot priekšnieks ar vietnieci gandrīz 150 tūkstošus kā atlīdzību par to, ka viņi bija atbrīvoti no... Ar speciālu saimas likumu, tas ir jā, kāds bet jaunums, mēs, un mēs redzam, ka valdībā tieši... esot panākuši vienošanos un tā kā viņi ļoti labi zina, kas notika pirms tam Latvijā, jā, vienkārši nu, mēģināja vienoties, lai bez skandāla būtu tie cilvēki atlaisti. Un šī joma, tā kā mums arī nerezidenti, diemžēl, neskatoties uz to, ka tie nerezidenti varētu un, es nezinu, nodarboties ar likumīgu darbību, ja mēs runājam... Mēs nevaram uzskatīt, ka visi nerezidenti... Ka visi ir noziedznieki. Jā, noziedznieki. Tādējā brīdī Latvijas Komercbankas vispār slēdza visus kontus un neatver jaunus kontus nerezidentiem, gan fiziskām, gan juridiskām personām. Un daudziem, cik es aptu, līdzekļi arī iesaldēti. Arī tādi, un arī jā. Iesaldēti ļoti ievērojami naudas līdzekļi, bet es domāju, ka iespējams, ka var par to tēmu parunāt vispār atsevišķi par to mani vēl ziņojumu kā tādu, un mēs dotajā brīdī, diemžēl, un par to arī nerunā, ka mēs esam pelēkāja tā saucamajā sarakstā. Tas, diezgan, tas ir diezgan nopietni, jā, bet ko mēs redzam publiskajā telpā un arī ministru kabineta mājaslapā, ka viņi veiks pasākumus, grozīs likumus, ka viss ir ļoti labi un paldies jums par ieteikumiem, bet mani vēl ziņojums nav ieteikums, mani vēl ziņojums ir konstatācija, ka bija diezgan un nopietni pārkāpumi pieļauti. Mm-hmm.
Nevaru nepajautāt arī par jūsu programmu Baltijas Tautautiskā akadēmija par Eiropas studijām, cik es sapratu, tad jūsu augstākā izglītības iestāde gatavo specialistus, kas varat orientēties vispār Eiropas Savienības jautājumus. Kādu specialistu jūs gatavojat? Varbūt tas būs arī signāls tiem, kas tagad pabeidza 12. klasi un varbūt domā, un varbūt arī tiem, kas bija bakalāvri un grib turpināt mācības, arī magistratūru pabeigt. Par to Baltijas visuma. Starptautiskā akadēmija piedāvā mācīties Eiropas ekonomikā un ekonomikas un biznesa bakalaureātā. Jā. Un iegūt tad bakalaura grādu tieši Eiropas ekonomikā un biznesā. Ļoti interesanta programma, modernā, mēs aicinām visus laipni tad iestāties, un arī mums arī ir maģistratūra, Eiropas studijas, un apmācība notiek tieši angļu valodā, un tur var arī piedziļināti arī tad apgūst zināšanas ne tikai par ekonomiku varbūt un biznesu, bet vispār par Eiropu, par Eiropas Savienību, par savstarpējiem attiecībām starp valstīm, par politiku un tā tālāk un tā joprojām. Tāpēc es aicinu visus iestāties un mācīties, jo tik tiešām, ja mēs paskatāmies uz to, uz nākotni, kādas profesijas būs pieprasāmākas, ja, tad mēs redzam, ka viss, kas ir saistīts ar Eiropu un zināšanas tieši Eiropas mērogā, un arī Eiropas tiesības, ja, cik es sāku. Arī Eiropas tiesības, un es pasniedzu daļu no priekšmetiem šajā jomā. Protams, tas viss ir modernas un tieši tad neierobežojot savas zināšanas tikai ar noteiktu valsti, varbūt tiešām apgūt zināšanas ir ļoti vērtīgi arī Eiropas mērogā. Jā. Jā, plašāk, jo tomēr, teiksim, tā arī juristi, kas praktizē Latviju, nu viņam vienalga jāsaskaras arī ar plašāku mērogu. Jā, jā protams. Savienība, viņi nevar tikai darboties Latvijas ietvaros. Dotajā brīdī, un vispār mēs zinām, ka pašlaik tas vispār nav iespējams. Ja mēs runājam par kaut kādam ikdienas jautājumiem, tad jā, bet ja mēs runājam par vispār par likumiem, kāpēc tieši kādi grozījumi, likuma grozījumi pieņemti, kādas ir attiecības starp kādām iestādēm un cilvēkiem vai juridiskām, pieņemsim, firmām, uzņēmējiem un arī kādām iestādēm, jā, tas viss ir pārsvarā dotajā brīdī, neskatoties uz to, ka, protams, mums dota brīvība sava ziņā kā nacionālai valsts, bet pārsvarā, protams, ietekme ļoti nopietni ietekmē Eiropas Savienību un Eiropas Savienības, kā es jau minēju, pieņemtas direktīvas un regulas šajā jomā. Mm-hmm. Jūsuprāt, Latvija pietiekoši izvērtēja sekas, kas varētu būt pēc Lielbritānijas izstašanas no Eiropas Savienības, jo man liekas, ka Brexits tomēr notiks, jā, teiksim, jā, tā. Mēs varam strīdīties vai uz līgumu pamata, jeb nē, bet no Lielbritānija tomēr aizies no Eiropas Savienības. Jā. Jā, protams, ka tomēr Lielbritānija izstāsies. Tas ietekmēs, protams, uz kopējo gan Eiropas Savienības budžetu, gan arī uz noteicamu politiku. Bet, kas attiecas uz Latviju, tad tas skars, protams, tos cilvēkus, kuri dzīvo tagad un strādā. Tā kā mēs arī esam kopējā Eiropa, tad mēs zinām, ka arī pieminot tas bedīgas Komercbankas, kuras, manuprāt, pēc mana personīga viedokļa ir vainojami tajā, ka ekonomiskas krīzes laikā gandrīz pusmiljons ir aizbraucis no valsts, tad glabjoties no Komercbanku piedziņas procedūram un īpašuma atņemšanas un ienākumu cilvēku atņemšanas, tad tie cilvēki jau iekartojas dažādas valstīs Eiropas, to starp arī Lielbritānijā, bet viņiem ir Eiropas Savienības pilsoņa, respektīvi Latvijas Republikas pilsoņu pases, jā, un pilsonība. Un tas, protams, uztrauc vairāk cilvēkus, kuri tur dzīvo, bet
cik mēs saprotam, dotajā brīdī jau ir apgalvojumi, mēs neredzējam, protams, jau kaut kādu sagatavotu dokumentu, kā tas neietekmēs un viņi varēs turpināt, jo mēs zinām, kā brīvi strādāt jebkurā Eiropas valstī ir tikai Eiropas valsts iedzīvotājiem un pilsoņiem. Varbūt tāds jautājums pēdējais, ņemot vērā arī jūsu politisku pieredzi, jūsuprāt, tas Eiropa parlamenta vēlēšanas, kas tik nu pat māja bija, vai tas ir signāls tiem jauniem spēkiem, nu, kam varbūt neizdevas pat vienu deputātu dabūt, es nezinu, jaunie konservatīva partija, jeb KPVLV, nu, viņam neizdevas pārvarēt to barjeru un vismaz dabūt vienu pārstāvju Briseli. Es uzskatu, ka situācija radikalizējas, un ja mēs paskatāmies uz to sadalījumu, tad mēs redzam, ka divus mandātus dabūja jaunā vecā vienotība, divus mandātus saskaņā, vienu mandātu, kā vienmēr personīgi Tatjana Ždanoka, neskatoties uz to, ka partija jau ir Krievu savienība saucās, un tad arī nacionāli dabūja arī divus. Divas, jā. Un mēs redzam tikai vienu jaunu cilvēku, jaunu spēku, kurš dabūja to mandātu. Šis bija Ieps no attīstībai par. Jā. Un mēs tad varam redzēt, es negribētu, tā kā ņemot vērā arī to, cik daudz bija piedalīšanos, ļoti zem procentuāli, jā, kā vienmēr Eiropas parlamenta vēlēšanās, jo tik tiešām cilvēki nav iespējams izglītoti un nezin, kāda varētu būt ietekme tiem cilvēkiem. Un varbūt arī kandidāti viņi vairāk runā par to, ka viņi, dabūs labu atalgojumu, labu dzīvi, un iekartošanās Briselē. Bet runājot par to, kas notiek vispār sabiedrība, mēs vienkārši varam redzēt, ka viens jaunais spēks tomēr dabūja, nu, šis spēks ir daļa no tas pašas vienotības, jo tie visi līderi, kuri ir attīstībai par, ir pārsvarā no vienotības politiķiem. Es uzskatu, ka mēs nevaram varbūt izdarīt kaut kādus globālus secinājumus vai secinājumus saistībā tieši ar situāciju Latvijā, tieši runājot par Eiropas parlamenta vēlēšanām, bet mēs varam redzēt, ka nu, diezgan situācija radikalizējusies attiecība par to, ka ir tie tad kreisajie, labajie un tikai viens un vienas partijas jauns tad pārstāvis, kurš pārstāvētu tad, nu, tā saucamo modernu vai jaunu kaut kādu politisku spēku. Un tas ir signāls, principā, arī visiem, jā? Nu, es nezinu, kā turpmāk redzēsim, kā viņi strādās, kā valdība strādās, kā pildīs savus solījumus, jā, un runājot arī par Eiropas Savienības līdzekļiem, fondiem, jā. Kā viņi sadalīs, apgūst to, kas jau ir, kādas iespējas jau pastāv, diemžēl līdz šim valdībai neizdevas tik veiksmīgi, ja mēs runājam par Latvijas ceļiem, kuriem ļoti, nu, ļoti liels finansējums bija izdalīts, bet tomēr nebija apgūts par pirmajiem tiem gadiem, un mums paliek viens gads, lai apgūst. Tā, un vairāk mēs neseņemsim tādu apjomu, jā, nu, kas bija nebūs režīm, tik viegli, mēs varam, bet mēs nevaram pretendēt uz tik viegli, jo iepriekš bija tā, ka mēs to finansējumu saņēmam kā aploksnē, mums deva 85% finansējumu no Eiropas, tad varat veidot budžetu un izmantot, nu, un diemžēl mēs redzam, ka ar to pārvaldību, ka vienmēr mums izpildu vārā, nu, nediezgan veiksmīgi ar to nodarbojas, vairāk varbūt publiskajā telpā tikai stāsta, un tad mēs ceram uz to, ka kaut kas uzlabosies, jā, bet rezultātu mēs neredzam, diemžēl. Jā, paldies, Baltijas Tautotiskās akadēmijas Eiropas studijas programmas pasniedzēja Irina Cvitkova bija mūsu studija, paldies. Paldies jums. Jūs klausījāties raidījumu Latvija Eiropas mājā. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD.